Cienījamie madlienieši, cienījamie Madlienas padomju saimniecības viesi. Neaptveriami ātri, rīt laiks. Pavisam nesen liekas 1983. gada 18. marts, kad mēs bijām pulcējušies šajā pat zālē, lai atzīmētu saimniecības ceturtdaļu gadsimtu jubileju. Un pilnīgi neticami, ka šodien mēs runājam jau par 30 gadiem. 30 saimniecības nostaigāti gadi. 30 mūsu darba veterānu gadi. Gatavojoties šai jubilejai, mēs rūpīgi paskatījām vecos pavēļu sarakstus. Izvilkām no šiem sarakstiem mūsu darba veterānus, kuri sākuši strādāt ar saimniecības dibināšanas pirmajām dienām. Par nožēlu jāsaka, ļoti maz palikuši starp dzīvajiem. Šodien arī mēs viņus esam aicinājuši un nosēdinājuši goda vietā pirmajās rindās. Un, ja jūs pavērosiet, tad palikuši pāris desmiti šādu darba cilvēku. Šodien saimniecības jubilejā gribas vēlreiz visus sveikt un novēlēt visu to labāko gan darbā, gan ikdienas dzīvē, lai katram valda laime un lai ir miers, lai ir gaišas zilas debesis virs mums. Līdz ar to atļaujiet sarīkojumu veltītu saimniecības 30. Gadadienai skaidīt par atklātu un dot vārdu saimniecības direktoram Jūlijam Beļavniekam. Biedri, pirms mēneša mēs atzīmējām visas tautas svētkus lielā oktobra 70. Gadadienu. 30 no šiem 70 gadiem kopā ar visu mūsu lielo dzimteni savu vēsturi raksta arī mūsu saimniecības padomju saimniecības Madlienu kolektīvus. Par saimniecības dzimšanas dienu jau uzskata 1957. Gada 5. Decembris, kad Madlienas ciema kolhoza padomju Latviju kolhoznieku pilnsapulce pieņēma lēmumu par kolhoza darbības izbeigšanu. Apvienojoties ar padomju saimniecības ogri Zādzenes un Krapas nodaļām, Zādzenes, kā zinām, starp citu bijušais Andrei Pumpura kolhozs, izveidojās patstāvīga padomju saimniecība Madlienā. 1972. Gadā Krapas brigādi mēs nodevām Ļeņina kolhozam, bet 75. Gada 1. Janvāri Madlienai pievienojās Plāteres kolhozs nākotni. Savukārt 83. Gadā 238 hektārus ekstensīvi izmantotu Vērienes brigādes zemju mēs nodevām Ogres melioracijas PMK 20 uzņēmumu palīgu saimniecības iekārtošanai. Un tādā kārtā Madlienas kooperatīva šobrīd ir 9823 hektāri. Lauksniecība izmantojama zemi mums skaitās 6193 hektāri, no tiem 4221 hektāra sarakstības. Ja kāda rūpniecības uzņēmuma dibināšana patiešām nosaka konkrēts tā būves vai darbības sākuma gads, tad lauku lielsaimniecības sākums tomēr ir visai nosacīts. Zemnieki šajos Madlienas, Zādzenes un Plāteres pakalnos ir aruši un sējuši jau simtiem gadu. Tikai cits tad bija rarušanas tehniskais līmenis, cits bija rarušanas attiecības. Mūsu saimniecības patreizajā teritorijā savā laikā ir bijušas 5 muižas ar klaušu darbu, 10 lielsaimniecību ar augotu darbu spēku, vairāki simti, video saimniecību un sīksaimniecību. Izsekojot vēstos notikumiem mūsu novadā jāsacina, ka viss krasākie pavērsieni lauku ļaužu dzīvē un ražošanas attiecībās ir saistīti tieši ar pēcrevolūcijas gadiem, ar apmēram 40 gadiem pirms padomju saimniecības nodibināšanās. Tad starp 1917. un 57. gadu, kad dibinājās saimniecība.
bijušās Zādzemes pamatskolas pārziņa Pētera Purgala dienas grāmatā var lasīt. 1919. Gada janvārī iedzīvotāji ir stipri no kara cietuši. 33 saimniecības no 100 nodegušas galīgi un 55 pa daļai. Bērni nāk nabadzīgi apģērbti un dažam nav pusdienai maijas koņot līdzi. 1921. Gada 17. Martā ierakstīts. Jau pagājušajā rudenī Valsts zemes fondā pārgājušo Lielo un Zādzemes muižu samērīja jaunsaimniecībās. Šodien notika jaunsaimniecību piešķiršana bezzemniekiem. Lielā muižā piešķira 19, Ķojas pušmuižā 5, Zādzemes muižā 19 jaunsaimniecības. Tādā kārtā pagastā ir radītas no jauna 43 saimniecības, katra 30 līdz 60 pūru vietu liela. Cik viegla pēdiņās bija saimniekošana uz savas zemītes, šodien vēl atceras daudzi vecākie ļaudis, arī šivakara svinību dalībnieki. Padomvaras atjaunošanās 1940. Gadā laukos ienāca atkal zemes reformu ar jaunu sīksaimniecību veidošanos. Pēc tam kara gadi ar to izraisītiem postījumiem un cilvēku upuriem, kara vērtu un laikmetu maiņas radītie satricinājumi sev līdzi aiznesa daudzus vietos iedzīvotājus. Tāpēc 1948. 49. Gados tagadējās padomju saimniecības teritorijā nodibinoties 11 kolhozos, darba roku bija maz, lai minimālas darba mehanizācijas apstākļos varētu intensīvi izmantot un apsaimniekot visu zemi. Ļoti zemās darba samaksas dēļ daļa vietu ļaužu centās iekārtoties darbā citās mūsu tautsaimniecības nozarēs. Pāriet uz dzīvi pilsētās. Pirmo kolhoza ekonomiskās atpalīdzības pamatā bija arī daudz subjektīvu faktori. Zemās cenas par realizmo produkciju, saimniecību vadošo darbinieku neprasme un bezatbildība, biežās kolhoza priekšsētāju maiņas un zemais vadīšanas līmenis vispār. Tātad ekonomiskā bāze, uz kuras nodibinājās jaunā padomju saimniecība, bija ļoti vāja. Nepietika tehnikas, strādnieku, maz bija mājdokļu. Kolhoza pastāvēšanas laikā Magdienā nebija uzbūvēta neviena jauna ražošanas sēkla, ja neskaita putnu kūti mātumos. Neviena jauna dzīvumāja, tāpēc mums nerunājot par sadzīves un kultūras objektiem. Jaunajā padomju saimniecībai valsts atvērē līdzekļus celtniecībai, tehnikas iegādei, meliorācijai. Apvienojot valsts radītās iespējas ar visu kolektīvu pašaizdarbīgo darbu, salīdzinot šīsā laikā izdevās strauji kāpināt visa veida lauksnestības produkcijas ražošana. Jau 1964. Gadā, salīdzinot ar savukos darbības pirmo, 58. Gadu, pienu un gaļas ražošana bija palielinājusies vairāk nekā divas reizes, graudu ražošana vairāk kā trīs reizes, kartupeļu kopraža 2,4 reizes. Pie tam jāatgādina, ka šajā laikā pa vidu vēl bija klimatisko apstākļu ziņā katastrofālais 1962. Gads. Vienlaicīgi ar pamatnozara attīstību šajos gados veidojās jauna specializētā nozara putnukopība. Jau 74. Gadā mūsu putnukopēji saražoja vairāk nekā 4 miljonus soli. 58. Gadā visi saimniecības pamatlīdzekļi bija 520 tūkstoši rubļu apmērā vērtībā. Bet patreiz bija gan 35 reizes vairāk, 18 miljonu rubļu vērtībā. Toreiz mums bija 27 traktori, tagad 115. Palielinājies mūsu autoparks no 6 automašinām savos dibināšanas laikā līdz 81 automašinai patreiz. Mums tagad ir augstiežīga tehnika zāles lobarības gatavošanai, kombaini, kartupeļu, lobarības spiešu un skābarības kultūru novākšanai, vairāk nekā 20 graudu kombainu un daudz citu mašīnu. Saimniecības pastāvēšanas gados daudz paveikts zemju meliorācijā. Patreiz mums skaitās 4383 hektāri ar sekto drenāžu nosusinātu lauksnes izskatotam uz zemju, vai divas trešdaļas to kopjās platības. Šeit gan jāpiebilst, ka pēdējos 5 gados klāt nākuši tikai 293 hektāri drenēto zemju, kas nekādi nevar apvienāt mūsu vajadzības, jo nepietiekoši. Labu iekopu zemju platību dēļ izjūtam ar vien lielāku sarežģījumus ganam kūku nodrošināšanā ar logarību. Bez tam lielas platības agrāk drenēto zemju nevar intensīvi izmantot, jo tajās parādās daudzi meliorācijas sistēmu defekti. Pie šo defektu novēršanas turpmākajos gados daudz nopietnāk būs jāstrādā mūsu saimniecības meliorācijas brigādes.
analizējot darba rezultātus pēdējos 5 gados kopš saimniecības 25. Gada dienas, ar gandarījumu var atzīmēt, ka šajā laikā ir mums izdevies uzlabot vairākus rādītājus saimniecības labāko sasniegumu tabulā. Daudz maz ir nostabilizējusies pienražošana. 85. Gadā izsaucam 3659 kg piena no govs. Sasniedzam augstāko rezultātu piena kopiekuvē, tātad arī, ja rēķinu no 100 hektariem, lauksim izdodama zemes 904 centri piena. Tieši pēdējos 5 gados sasniegti augstākie rādītāji arī gaļas, graudu un kartupeļu ražošanā, realizācijas ieņēmumos un peļņas ieguvē. Uz jubilējas šo 87. Gadu attiecas visu laiku augstākā graudu augraža 31,8 centimetri no hektāra, un šogad paredzam saražot arī ap 12 miljoniem mūru, kas ir arī augstākais rādītājs. Saimniecības kolektīva veikums lopkopības produkcijas ražošanās palielināšanā aizņemtos 5 gados atzinīgi novērtēts. Par 83. 84. Gada ziemošanas pēc rezultātiem saimniecību saņēma PSKP centrālās komitejas, ministru padomes, Agrolīja centrālās padomes un komunikācijas komitejas goda rakstu. Bet par 85. Gada ziemošanas rezultātiem republikas goda rakstu. Diemžēl ir rādītāji, kurus jau ilgstoši mūsu uzlabot neaizdodas. Kartupeļražības rekords 212 centri no hektāra attiecas uz 1970. Gadu. Lobrības sakņu 560 centri no hektāra uz 1966. Gadu. Bet saimniecības kopija rentabilitāte 69,2% tika sasniegta 1971. Gadā. Lielas rezerves daudz darāmā mums vēl ir arī iepriekš minētajā saimniecības galvenajā nozarē piena ražošanā. Ir būtiski jāpapildina lobrības ražošana, ja nopietni jāuzlabo darba apstākļi fermās, jāgādā visu lopkopēju labiekārtotiem dzīvokļiem vienlaicīgi, krietni uzlabojot lopkopēju kadru kvalitatīvo saskaru. Mums visiem kopīgi jāsādā tā, lai jau tuvākajos gados iznākums pārsniegtu 4000 robežu. Turpināja augt mūsu strādājušo materiālu labklājību. Tikai pēdējo 5 gadu laikā darba algās izmaksātā summa palielinājusies par 300 000 rubļu gadā, bet reiķinot uz vienu saimniecības strādājušo, mēneša izpeļņa palielinājusies par 50 rubļiem, sasniedzot 238 rubļus mēnesī. Tomēr paškritiski jāatzīst, ka produkcijas ražošanā tik strauju kāpumu neesam sasnieguši, kas turpmāk strādājot pašfinansēšanas apstākļos var novest pie lieliem ekonomiskas darbas sarežģījumiem. Bez tām nepietiekoši pamatotas darba normēšanas pierakstījumu, un citu kļūdu dēļ mēs nevienmēr nodrošinām sociālismu principu no kadra pēc spējām, katram pēc darba ievērošanā. Darba organizācijas un darba samaksas forma pilnveidošanā mums vēl daudz darāmā. Izšķiloša loma saimniecības attīstībā ir un arī turpmāk būs celtniecība. Kā zināms, ražošanas un sadzīves objektu, kā arī dzīvokļu celtniecība, saimniecība veids pašas spēkiem, kā par saimu līdzekļiem, tā arī par citu resoru līdzekļiem. Pēdējos 5 gados celtnieki apgūši 2,1 miljonus rubļu kapitāla ieguldījumu līdzekļu. Par tiem uzcelti 14 objektu. Uzbūvēta kartupeļu noliktava 3000 tonnām, divi sienas šķūņi, minerāla mēslu noliktava, graudu noliktava 3600 tonnām, sakaru nodaļa ar krājkasi un audnesko telefonu centrāli, divas ziemas mājas ar 36 dzīvokļiem, rekonstruēts bērndars, palielinot tajā vietas skaitu līdz 180. Par citu resoru līdzekļiem Madienā uzbūvēta koplīna sēka un telpas kapienīca. Patreiz mūsu celtnieki strādā pie viesnīcas un kinozāles celtniecības tepat blakus kultūrsnamam, būvē vieglu automašīnu apkopu staciju un tuvākajās dienās uzsāks likt pamatus vidusskolas piebūvēja, kur jau ir eksploatācijā jau nākamajā 88. Gadā. 30 gados paveiktā darba rezultātā mūsu ciema ļaudis uz vietas var saņemt nepieciešamās ar izglītību, kultūru, sportu, tirdzniecību un ikdienas sadzīvi saistītos pakalpojumus. Materiālās iespējas personības vispusīgā attīstībai ir radītas. Ar gandarību varam arī teikt, ka tās pēc iespējas pilnīgi arī cenšas izmantot mūsu kultūras un sporta darbinieki, visa plašā pašdarbinieku un fizkultūriešu saimē. Tomēr darbā vēl daudz, jo īpaši dzīvokļi un atsevišķu ražošanas objektu celtniecībā, rekonstrukcijā un remontā. Sevišķi daudz tuvākajos 10-15 gados būs jāpaveic dzīvokļu celtniecībā, lai būvējot gan daudz dzīvokļu mājas,
gan pēc atriegotiem noteikumiem arī individuālas mājas, ne tikai atrasināt partijas uzdevumu līdz 2000 gadam nodrošināt katra ģimene ar atsevišķu dzīvokli, bet vienlaicīgi arī nodrošināt pietiekošā daudzumā darbu spēku, gan saimniecībā kopumā, gan arī katrā brigādē atbilstoši vajadzīgam specialitātei un profesijai. Pēdējo 5 gadu laikā saimniecības strādājušo skaits ir palielinājies par 70 cilvēkiem vai par 10%. Augstas arī mūsu darbinieki izglītības līmenis. Pat labam pie mums ar augstāko izglītību strādā 40, bet ja pieskaita arodības kultūras un sporta darbiniekus, tad pavisam 44 cilvēki. Ar video speciālu izglītību vairāk nekā 100 cilvēki. Dažādi iemesli dēļ tiem žēl, ka visi speciālisti strādā atbilstoši iegūtajai profesijai. Tomēr katru jautājums mums joprojām ir aktuāls, jo nepietiek augsti kvalificēta apzinīgi traktoristi, lūkupakas laucēji, ganu un arī laukopi. Kolektīvā vēl ir 32 darbinieki, par ko tiek sekretārs teica sākumā. 32 darbinieki, kas bija apsolīcinieki mūsu padomu sensību modernu dīvināšanai, vai arī, kas sākuši darbu modernā, kādas darbības pirmos mēnešos. Labākos skaitā minami Austra Kalniņa, Kārlis Jakobsons, skaidrīti meža puķi Alberts Andriksons, Irma Blūma, Zinaida Tilaka, Zinta Petrovska, Imants Reiters, Ilmārs Zemītis, Paulis Jakobsons. Bez tam ar mums kopā dzīvo, jūt līdzi mūsu veiksmēm un neveiksmēm, savu spēku robežās palīdz saimniecības darbos vēl 56 darba veterāni, kas sāka darbu no savos pirmiem dienām, bet jau ir aizgājuši pensijā. Daļa no viņiem šodien svētku reizē atrodas šeit zālē. Saimniecības administrācijas, partijas komitejas un atrodības komitejas vārdā iesaku visiem mūsu darba veterāniem dziļu pateicību par uzticību dzimtajai pusē, par ieguldīto darbu kopijā lietā. Lai šodien būtu bagātāka, gaišāka un labāka, jūs atdevāt savu spēku, zināšanas un arī veselību. To nevar atmaksāt ne ar kādu naudu, par to varam tikai zemgulīgu galvu un no visas sirds pateikt paldies. Aizvadītajos gados ap 130 darba veterānu saimniecības strādnieku speciālistu vārdi ierakstīt saimniecības godogrāmatā. Arī šajā jubilejas reizē saimniecības godogrāmatā tiek ierakstīta vēl 12 darba pirmnieku vārdi. Dzīves attīstības dialekta ir nežēlīga. Ja saimniecība kopumā ar katru nākošo gadu vairāk nostiprinās, tad cilvēki, kas to veido, kas savus spēkus atdod mūsu kopijai lietai, izaugsmiem un labklājībai, gadu no gada kļūst vecāki, vispirms spiest aiziet pelnītā atpūtā pensijā, bet pēc tam vispār no dzīves. 5 gados kopš iepriekšējās jubilējas ir miruši mūsu saimniecības goda grāmatā ierakstītie darba veterāni Marija Bērziņa, Milda Večmane, Jānis Žurevits, Eduards Ozoliņš. Godināsim viņu, kā arī visu aizsaulē aizgājušo mūsu saimniecības
bijušo darbinieku un darba veterānu gaišo piemiņu ar klusumu brīdi. Piesaļoties. Biedri, apzinīga darba paraugu rāda daudzi mūsu labākie ļaudis. Svētku reizē īpaši gribu mīt uzteikt lopkopējas Marijas Lišāni, Veltu Jakabsoni, Tīvu Celmu, Tamāru Ševcovu, Skaidrīti Veidemani, Putnkopējas Jevgeņiju Kamiņkovu, Lievu Kādīļu Viļkeviču, traktoristu Stjāni Virsnīti, Ojāru Liepiņu, Silviju Lazdiņu, Mihailu Kovaļkovu, šoferus Mārtiņu Liepiņu, Pēteri Skroģi, vadītājs un speciālistus Kārli Boļšaku, Vilni Manguli un arī vēl citus. Saimniecības administrācijas partijas komitejas un arotkomitejas vārdā izsaku sirsnīgu pateicību visiem, kas strādā godprātīgi ar savu darbu sekmējot saimniecības nostiprināšanos, lauksnesīs produkcijas ražošanas un valsts sagādes uzdevumu izpildi. Lietišķi sakari saimniecību vieno ar sociālās sacensības partneriem Skrīveri izmeņiem saimniecību, padomju saimniecību Moste, Igaunijā, un padomu saimniecību Krasnieja zviezda Ļeņingradas apgabalā. Atsaucīgi ir arī mūsu Rīgas šefi kontorijas fabrikā 17. jūnijas. Vasaras brīvlaikā un lauku darbu sastrēgumu brīžos saimniecībai daudz palīdz Madlienas vidusskolas un Rīgas 6. vidusskolas auzēkļi, ciemā izvietoto iestāžu darbinieki, kā arī pensionāri. Liels paldies visiem par atsaucību un palīdzību. Lai turpmākajos gados krietni uzlabotu zemes izmantošanu, organiskā mēslojuma uzkrāšana, zemkopības kultūra un darba kultūra vispār, lai saimniekot taupīgāk, ekonomiskāk mūsu visiem kopā, darāmā būs ļoti daudz. Kad pratīsim praksē savienot mans un mūsu iedzienus, kad pratīsim strādāt un dzīvot tā, lai savstarpēji vienotas būtu mūsu katra personiskās intereses, saimniecības, tātad visa kolektīva intereses un valsts kopijas intereses, mūsu izaugsmes soļi noteikti kļūs vēl straujāki. Šodien mūsu svētkos piedalās mūsu Ogres rajona vadītāji un citu vēl iestāžu vadošie darbinieki, rajona saimniecību sociālās sacensības partneru delegācijas, mūsu šefi, kā arī citu rajona un mūsu ciemu organizāciju un iestāžu pārstāvi, ar ko mums iznāk saskari saimniecības darba un sadzīves jautājumus kārtojot. Gribu izteikt atzinību šodien atbraukušajiem un atnākušajiem viesiem un jūsu personā, jūsu pārstāvēto iestāžu un organizāciju kolektīviem, palietišo palīdzību un sadarbību pelēkajā darba ikdienā, bet bez ikdienas nebūtu arī svētku. Visa kolektīva vārdā saku sirsnīgi paldies šīvakar viesiem, kas atrada iespēju būt kopā ar mums un apsolīt, ka turpmāk strādāsim vēl mērķtiecīgāk, lai nākošo saimniecības jubileju 40 gadi mūsu kolektīvs sagadītu materiāli un garīgi vēl bagātāks, sakoptāks, kulturālāks šo vārdu visplašākajā nozīmē. Paldies, prieši. Rajona komitejas biroja loceklim Biedram Zāgam. Godājumi madlinieši, šodien jūs sviniet savas saimniecības pastāviešanas 30 gadus. Un šodien jūs atskatāties paveikto, ko esiet padarījuši, ko ir veiktis Madlienas zemnieks pēckara gados padomju varas apstākļos. Jūsu saimniecība ir gājusi augšu un jūs esiet atzīts republikas rajona līderis savos pamatražošanas rādītājos, darba tikumā, sakoptībā un atbildībā par savu darbu, par savu nākotni. Un to nepaveica viens cilvēks, to paveica viss kolektīvs kopā ar partijas organizāciju,
arotbiedrību, komjonu, visām pārējām sabiedriskām organizācijām. Un šodien, atskatoties uz padarīto, direktors analizēja, kā esat strādājuši, ko esat darījuši un kādi ir jūsu nākotnes nodomi. Un jums ir skaidrs mērķis, uz ko jūs ejiet. Jūs esat tas kolektīvs, no kā vajadzētu mācīties mums visiem. Un atļaujiet man rajona partijas komitejas, rajona izpildu komitejas, rajona agrorūpniecības apvienības vārdā sveikt jūs un nodot jūsu kolektīvam apsveikuma adresi. Izpildu komitejas sēde, kurā tika izskatīts jautājums par labāko darba darītāju apbalvošanu, par darbu, ko veikuši ilgadējā padomjas saimniecībā Madlienu. Rajona tāds deputāta padomjas izpildu komitejas godrakstu tiek atbalvot Alberts Andriksons. Ar godrasti kabalota Ausma Kļaviņa. Biškot. Tekla Meikališa. PSKP Centrālās komitejas PSRS ministru padomes arotbiedrības un komitejas centrālās komitejas godarakstu par sasniegumiem Visavienas sociālajā sacensībā tiek apbalvot Silvija Lazdiņa. Thank you.
Mārtiņš Liepiņš. Šoferis. Šoferis Mārtiņš Liepiņš. Par visaugstākiem sasniegumiem Vissavienības socialistiskajā sacensībā 1986-87. Gada ziemošanas periodā ar Vissavienības agrorūpnieciskās komitejas godrakstu tiek apbalvota Leiņa Bernarda. Arī. Biedri, par sasniegtiem panākumiem darbā ar bronzas medaļu tiek apbalvota Kamenkova Jevgenija Pētermeita ar Vissavienības tautsaimniecības izstādes bronzas medaļu. Godājumie biedri, jūsu darbs, jūsu sasniegumi, kā jūs redzēt, ir ne tikai rajona mērogā, bet arī izskan Republikas Vissavienības mērogā. Un tāpēc liels paldies par darbu, tāds pašs panākumus turpmākā darbā, veselību un panākumus jums visiem. Paldies. Vārds rajona agrorūpnieciskās apvienības valdes priekšsēdētājam biedram Vaivodam. Cienījamie mantinieši. Šodien ir ļoti liels prieks piedalīties šajā lieliskajā sarīkojumā, kad mūsu Saukos Madlīna, viens no mūsu labākajām saimniecībām, atzīmē šo lielisko jubileju 30 gadu pastāvēšanu. Tas, kad 1958. Gadā būtu kāds teicis, kad var 3, 4, 5 reizes kāpināt lauksaimniecisko ražošanu, es domāju, ka nekad es tam ticētu. Taču madlienieši to ir spējuši. Un ja mēs pastāmies skaitļos, tad piena ražošana 3,5 reizes kāpināta, kā jau šeit bija teikts, gaļas 4,9, graudu 4,2, kāpināt loku produktivitāte pār pa 1000 kg piena no govs izslaukts vairāk, pār pa 20 centneriem vairāk sasniegti graudaugu raža, kā bija 58. Gadā. Un tas viss ir sasniegts samazinoties strādājošo skaitam. Tātad ceļot darba ražīgumu. Darba ražīgumu šajā laika periodā ir palielinājies par 3,2 reizēm. Es domāju, ka tā jāturpina tālāk. Man gribētos izteikt vislielāko pateicību šim darbīgajam kolektīvam par to lielo ieguldījumu, kas ir sasniegts šajos gados lauksaimnieciskās produkcijas ražošanā un sagādē. Paldies jums! Un atļaujiet man izsniegt Latvijas PSR valsts agrūpnieciskās komitejas un rajona agrūpnieciskās apvienības godrakstu jūs labākajiem darba devītājiem. Mums ļoti pazīstams racionalizators gan rajonā, gan republikā ir mūsu Vilnis Mangulis. Es domāju, madlienieši ļoti
gaida viņu, jebkurā darba iecirknī, lai atvieglotu darbu, lai mehanizētu mūsu darbietilpīgos procesus. Un Vilnis Mangulis mūžīgi ir klāt un ar skaidru prātu atvieglo mūsu darbu. Tāpēc atļaujiet man šodien ar tādu lielu prieku pasniegt viņam Latvijas PSR agrūpnieciskās kompleksa teicamnieka nozīmīti un apliecību. Latvijas PSR valsts agrūpnieciskās komitejas, agrūpnieciskā kompleksa darbinieku arotbiedrības, Latvijas republikāniskās komitejas godarakstu tiek apbalvota Zinta Petrovska, padomu saimniecības Madlena Slaucēja par ilgadīgu apzinīgu darbu Republikas lauksaimniecības sistēmā un sakarā padomu saimniecības Madlena 30. Gada dienu. Latvijas PSR valsts agrūpnieciskās komitejas un agrūpniecības kompleksa darbinieku arotbiedrības Latvijas republikāniskās komitejas godrakstu tiek apbalvota Rita Liepiņa, padomu saimniecības Madlena Slaucēja par ilgadīgu apzinīgu darbu Republikas lauksaimniecības sistēmā un sakarā padomu saimniecības Madlena 30. Gada dienu. Kompleksa darbnieku arotbiedrības Latvijas republikāniskās komitejas godrakstu tika apbalvots Kārlis Bojšaks, padomu saimniecības Madlena, traktora brigādes brigadieris par ilgadīgu apzinīgu darbu Republikas lauksaimniecības sistēmā un sakarā ar padomu saimniecības Madlena 30. Gada dienu. Agrūpniecības kompleksa darbinieku arotbiedrības Latvijas republikās komitejas godrakstu tiek apbalvota Vilmārs Zemītis, padomu saimniecības Madlena, galdnieks par ilgadīgu un apzinīgu darbu Republikas lauksaimniecības sistēmā un sakarā padomu saimniecības Madlena 30. Gada dienu. Zemītis nav pieredzis, ja? Uzticēsim direktoram pasniegt viņu. Ja? Agrūpniecības kompleksa darbinieku arotbiedrības Latvijas republikāniskā komiteja apbalvo padomu saimniecības Madlena arotgrupas organizatoru, arotkomitejas locekli, traktoristu Ojāru Liepiņu par aktīvu darbu sabiedrībā, arotbiedrībā un sakarā ar saimniecības 30. Gada dienu. Republikāniskā arotkomiteja apbalvo padomu saimniecības Madlena bāzes kultūras nama direktori Pārslu Jēkabsoni par aktīvu darbu sabiedrība arotbiedrībā un sakarā saimniecības 30. Gada dienā.
apbalvo Padomju Savienības modeļa jautā kora diriģenti Dainu Čudari par aktīvu darbu arodbiedrībā un sakarā ar saimniecības 30. Gadadienu. Nav direktoram. Ja. Tālāk Latvijas Republikāniskā komiteja apbalvo Padomju Savienības modeļa brigādes padomes locekli traktoristu Mihailu Kovaļkovu par aktīvu darbu arodbiedrībā un sakarā ar saimniecības 30. Gadadienu. Rajona agrūpnieciskā apvienība apbalvo padomju saimniecību Madlienu putnkopēju Jevgēniju Kameņkovu par teicamiem darba rezultātiem 12. Piedzīves plānus un sociālisko saistību izpildēm un sakarā padomju saimniecības Madlienu 30. Gadu jubilēju. Padomju saimniecības Madlienu traktoristi Viju Laurinoviču par teicamiem darba rezultātiem 12. Piedzīves plānu izpildē un sociālisko saistību izpildē un sakarā ar padomju saimniecības Madlienu 30. Gadu jubilēju. Lūdzu. Saimniecības Madlienu šoferi Juri Tauriņu par teicamiem darba rezultātiem 12. Piedzīves plānu sociālisko saistību izpildē un sakarā ar padomju saimniecības Madlienu 30. Gadu jubilēju. Brigādes brigadieri Viesturi Jēkabsoni par teicamiem darba rezultātiem 12. Piedzīves plānu sociālisko saistību izpildē un sakarā ar padomju saimniecības Madlienu 30. Gadu jubilēju. Padomju saimniecības Madlienu bērnu dārza audzinātāju arodgrupas fizorgu Juzefu Žurēvicu par pašaizliedzīgu darbu apzinīgu sabiedrisko pienākumu izpildu un sakarā ar Padomju saimniecības Madlienu 30. Gadu jubilēju. Mūsu labākos darba darītājus. Dosim vārdu arodu komitejas priekšsēdētāja vietniekam, Biedram Alksnim, nolasīt šos te lēmumus. Administrācijas komitejas ārat komitejas lēmums Madlienā par strādnieku un kalpotāju ierakstīšanu saimniecības goda grāmatā par ilgadīgu un apzinīgu darbu un sakarā ar saimniecības nodibināšanas 30. Gadu dienu
tiek ierakstīti saimniecības goda grāmatā sekojoši darbinieki. Milda Bičevska, bērnudārza darbinieka. Irma Blūma, grāmatā.
Andreju Liepiņu, pulkstrādnieku. Imantu Reiteru, šoferi. Edgaru Rubeni, būstrādnieku. Edīti Steprāni, lokkopis laucēju. Vojteku Vilkeviču, būvstrādnieku. Jāni Viršnīti, traktoristu. Vilmāru Zemīti, galvnieku. Teiklu Meikališu, slaucēju. Aldonu Kuciku, strādnieku. Madlēna 20, Zelru Veķeri, strādnieci, Vasīliju Pašīlovu traktoristu, Edvīnu Dzeni šoferi, Rutu Esterlinu bērnu dārza darbinieci, Rasmu Grunduli ekonomisti. Tāpēc visi 5 uzreiz, jā? Visi 5 uzreiz, jā. Lidiju Kiseļevu strādnieci lopkopībā, Astrīdu Lediņu galveno zootehniku. Putnu kopības brigādes
strādnieci, Āriju Liepiņu, zootehniķi, Ritu Liepiņu, slaucēju, Līju Liepiņu, strādnieci. Mārtiņu Liepiņu, šoferi, Lolitu Lūsi, bērndārza audzinātāju, Vizmu Mežājevu, bērndārza darbinieci, Daci Mucenieci, bērndārza audzinātāju, Mihailu Astapoviču, traktoristu. Mazdienu 15. Veldu Cauli, Jaunlopu kopēju, Voldemāru Grišanu, agroķīmiķi, Valdu Irgenu, bērndārza audzinātāju, Pēteri Jēkabsoni, šoferi, Juri Jaunzaru, strādnieku. Vasiliju Kameņkovu metinātāju, Aivaru Kāpostiņu traktoristu, Silviju Laziju traktoristi, Mārtiņu Lapiņu šoferi. Dosim vārdu rajona izpildu komitejas priekšsēdētājiem Gedram Zāgam. Godājumie biedri, divus gadus notika Visavienības skate konkurs pa lauku ciematu apdzīvojamo un apbūvojamo vietu konkurs. Un šajā konkursā tika pieņemts lēmums, kuru es jums novasīšu krievolodā. Glavnī komitēt u izstāvki dostiženi narodnau hazēstā SSR.
постановление 294 от 15 мая 1987 года. О награждении участников ВДНХ СССР 1987 года по павильону «Гражданское строительство» поселок Мадлена, совхоза Мадлена Обского района Латвийской ССР, дипломом первой степени. Золотой медалью и денежным награждением награждается Белянец Юлий Августович. Zelta medaļu tiek apbalvot Vilnīte Velga Arnolda meitam. Medaļu tiek apbalvots Liepiņš Andrejs Robertadels. Mūsu kaimiņa Republikas Igaunijas sauhoza Moste kolektīvam za pomoš i djelovoje sotrudničestvo rješenje ekonomičkih vopravstva među hrzajstvami i svezisti ciljetjem obrazvanja sauhoza Mardina. Sanjem direktor Zbjeg, Sanjem Sanjem. Pedi kolektivu Sovhoza Krasna Zvezda za pomoć i djelovanje sotrudničestvo u rješenju naših svih opštih vopravstva u svezi s principom obrazovanja Sovhoza Mardina. To var uzskatīt, ka pirmā no četrām šās dienas daļām ir noslēgusies. Paziņoju mazu starpvīdi uz precīzi 15 minūtēm, neilgāk. Padomu saimniecību Madlīna. 30 gadu jubilējā ir izteikuši vēlēšanos apsveikt robežu kaimiņu saimniecības. Dosim vārdu kolhozam Mēnģeli. Šodien mēs lepojamies
ar Madlienu, ne tikai mūsu rajons, mūsu republika. Un, protams, vienmēr mēs lepājamies Mendeliešu, jo uzskatām, ka viens draudzs, locekļi, kādreiz varbūt pieskaitām, kādi jūs nopelnējat sev. Tas nu tā, bet mēs tiešām zinām, ka tas ir ļoti, ļoti grūta darba rezultāts. Ļoti apzinīga darba rezultāts. Ļoti prasmīgas saimniecības, vadības, darbības rezultāts. Un tāpēc izsakām jums visu lielāko atzinību par to, kas ir sasniegts mūsu rajonu republikas lauksaimnieku slavas skodināšanu. Un gribam jums novēlēt no sirds turpmāk neapstāties un iet tālāk. Katrā ziņā ir jāsaprot, ka ceļš tālāk nebūs daudz vieglāks. Tā tas ir bijis, bet šī. Tas, kas notiek pēc jaunā gada mūsu valstī, tas visiem ir skaidrs, par to es šeit negribu runāt. Un tai pašā laikā ir jābūt gataviem, kā teikt, nopietni un nopietni strādāt. Lai jums visiem labas sekmes šajā kopijā darbā, labu veselību un visiem, lai jums veicis, lai jūs mājās piepildis tas, ko jūs esat piecerēt. Un mēs gribam no Mendeliešiem šajā sveicturī iedegt pirmo svecību par tiem, kuri stāvēja pie jūsu saimniecības šūpuļa, kuriem visvairāk jūs esat pateicības parādā. Aizdedzam par tiem, kuri šodien ir aktīvā ierindā, kuri strādā un vēl daudz darīs un dos man viens labā. Un trešo, par tiem, kurus jūs audzinat tam darbam, kuru jūs nepaveiksiet šobrīd. Gan negaišās dienās. Un tāpēc es gribu
izteikt savu pavēlējumu sekojuši. Mīļš sveiciens visiem tiem, kas darba dienu sveic. Tā runā zeme, mīļā, rudā zeme, tā siltā, smaržīgākā smaidas elpu jūt. Ķēpinieši novēl, lai jums vienmēr pietiktu gan maizes, gan patīkumu atpūtas brīžu, un lai mūsu labās kaimiņa attiecības vienmēr būtu tādas pat ar ziediem un patīkumu matiņu. Sveic padomu saimniecība Laube. Labdien kolektīvam, strādniekiem, protams arī vadītājiem. Vārds Līģina vārdā nosauktiem kolhoza. Vārds kolhozam Lēdmeni. Sakties dzirdtā zemē spēku smēr, vārpas jūsu darbu saulē pretī ceļ. Mēs, Lēdmanē, vienmēr priecājamies par mūsu kaimiņu, matliediešu veiksmēm un pārdzīvojam arī viņu neveiksmēs. Vēlam, kolektīvu vārdā vēlu, lai visiem jums būtu enerģija, darba prieks, un ja tas būs, tad arī panākumi neizpaliks. Visu to. Jubilārus sveic sociālistiskās sacensības partneri. Skrīveru izmēģinājumu saimniecība. Sacensības partneri. Cik jūs esat ļoti spēcīgi sociālās sacensības partneri, tāpēc mēs tā delegācija esam nedaudz lielāka pārīga. Atļaujiet mums būs šodien lielajā jubilejā sveikta sekojušiem vārdiem. Madlienas 30 gadu ceļš aulaš bijis meklējuma un jauradz gara apgaismots. Zemnieka pamatīgums un sīkstums vienmēr rotājas madlieniešus, kas ļāvis atsveikt zemes un laidaru bagātību krāpuļus, un iedibināt drošu pamatu vēl spožākiem panākumiem, lai tik un tā spēks pavada Madlienas saimi nākamību. Un vēl nedaudz vārdu grib arī mūsu vecākais Agnos Biedis Auseklis teikt. Katram talantam ir sava krāsa. Un zemes kopējām, bez šaubām tā ir zaļā. Jums šīs krāsas līdz šim nav trūcis, bet lai tie krājumi ar uz priekšu būtu pietiekami un vēl lielāki, tad atļaujiet jums dāvināt grāmatu par zaļo zemi. Un mēs esam pārliecināti, ka kopā ar jūs tik un tā, tas ļaus jums rast vēl gaišākus ceļus un vēl spožākus panākumus nākotnē. Отмечаете знаменательную юбилейную дату 30-летие образования совхоза. 30 лет – это небольшой период для жизни человека, тем более для хозяйства. Однако эти 30 лет были для вас годами творческого созидания, поиска новых, более эффективных форм руководства, новых технологий, новых нестандартных решений.
Сегодня ваш совхоз – это крупное социалистическое предприятие Советской Латвии. Многие годы коллектив совхоза «Красная звезда» соревнуется с вашим совхозом. Все эти годы ваше хозяйство развивалось вглубь и вширь. Вместе с вами в действенном соревновании росло и развивалось наше хозяйство. Многими успехами мы, дорогие друзья, обязаны вам. Ваш передовой опыт мы внедряли у себя и добились определенных успехов. В соревновании побеждали и вы, и мы, но выигрывали в нашем коллективе, наше социалистическое общество. Основная же цель и победа – это дружба. Впереди большие и сложные задачи по претворению в жизни исторических решений 27-го съезда партии. Так пусть же наше содружество поможет нам успешно их решить. В день вашего юбилея желаю вам новых успехов на пути решения продовольственной программы. С праздником вас, дорогие товарищи! Еще разрешите вручить лично бессменному руководителю вашего хозяйства Юлию Августовичу крейсер «Оборот». Vārds Igaunijas pēser, Pilvas rajona padomu saimniecībai Mūste. Cieņamies sovhoza maļļienā kolektīva biedri. Atlaujot jūs biedri. Saimniecības 30 gadu jubileju Savoza Mūste kolektīva vārdā. Lai arī nākamajos gados jūsu kolektīvu pavadā tikai veiksmēs. Novelu, panākumus partikas, programmas uzdevumu izpildīšanā. Vēlam jums visiem labu veselību, lai uz jūsu galdiem vienmēr būtu maize un cīdi, bet asis mirdzums. Lai stiprinās traucības saites starp Savozu Mūste un Savozu Mūdienā. Visu tā labāku jums! Saaremā i popereizi etavo ostrova kusocek eto napravlēdi Latvijas des visuval naš budošnik pudevse. Vot i pušt i teper u vas jest kusocek etavo ostrova. Patamu što Latvija Mūdienā kolektīvi, Mūste kolektīvi būt. Vārds šefības organizācijām konditorijas izstrādājuma fabrikai 17. jūnijas. Mums neveiksmē. No sirds novēlam visu kolektīvu vārdā pārkārtot tikai uz augšu un visiem darba rūķiem vienu personīgu laimi. Ražošanas apvienība autoservis. Nožības. Tas ir viens īs, nevarams mirklis.
bet 30 gadu priekš kolektīvu ir pietiekoši liels, lai pārbaudītu viņa spēku. Un jāsaka, ka šajos 30 gadus, kas absolūti nebija jums rozenkaisnis, kur jūs pārdzīvojat arī daudz gan kāpums, gan kritums, kad jūs pārdzīvojat arī periodu, kad par nožālošanu jūsu lauksaimnieku darbs netika pienācīgi novērtēts, jūs tomēr pierādījāt savu izturību, jūs pierādījāt savu darba mīlestību, jūs pierādījāt to, ka jūs tik tiešām šodien ar godam varētu sagaidīt savus 30 gadus. Un es gribu visu mūsu vārdā, un man liekas, ka es varu droši teikt visi pilsētnieku vārdā, dziļā pateicībā noliek galvu un izteikt vislielāko pateicību jūsu zemesārājiem, jums Brūnaļu kopējām un visiem pāriem darba rūķiem, kas nekad šos 30 gados nav aizmirsuši mūs, kas gaida uz jūsu darba rezultātu. Es mūsu kolektīva vārdā novēlam jums visu to labāko, turpmāk, vēl vairāk izturības, vēl lielāks panākums un nekad neaizmirst, ka bez ogriniešiem vēl ir miljons Rīgas mutes, kas gaida uz jūsu kolektīva rezultātiem un jūsu kolektīva darbu. Šodien jūsu jubilejas dienā mēs gribam jūs sveikt ar Latviju tautas dzejnieka Ziedoņa vārdiem, kuri pēc mūsu domām vislabāk izsaka jūsu būtību. Darbs tevi dzer, darbs tevi dzej, darbs tavos neru galos grīdz, darbs bērnam dzimstot, piedzimst līdz. Visi to labāko jums, Madlenieši! Cik grūts ir zemkopja darbs. Mēs zinām, cik grūti ir nopelnīt
ikdienišķo maizi. Bet vēlam jums, lai ne tikai jums vienmēr būtu grūtības, lai ar jums kādreiz atspīdētu vieglākas dienas, būtu vairāk svētku un lai visiem būtu laba veselība. Par jums paldies liels par mūsu kopējo darbu. Vārds Ogres rajona organizācijām. Ogres rajona lauksaimniecības ražošanas tehniskās nodrošināšanas apvienībai Lauktehnika. Suvenīru pasniegt Rīgas attēlu. Tik šeit ir viens trūkums. Nav jaunais agroprovs. Cerēsim, ka nākošā jubilējā viņš arī būs šeit. Dienā būtu arvien vairāk skaistu, priecīgu, saulainu dienu. Paldies jums par paveikto darbu un par sadarbību ar mums. Kolhoz Slāčplēzis, lūdzu. Vēl labu veselību, spēku. Vēl, lai jums būtu viegla dzīve. Bet man liekas, ka viegla dzīve tā rada tādu kūtrupu, nevēlēšanos virzīties uz priekšu. Un tāpēc mēs, Slāčplēzis kolektīvu vārdā, jums novēlam, lai jums būtu smagi. Lai būtu smagums, lai būtu zviedru sūrums, jo tikai pēc tam var novērtēt visu dzīves skaistumu, tad arī svētku dienas liekās gaišākas. Saules mūžu, nižā darba darītājiem saules mūžu, spēku rokām, spēku sirdīm, spēku dzīvei, jums, kas nākotni uz partiem esat. Mazs bija tēva novadījums, bet dižene turējās. Jūs, madlienieši, vienmēr turaties pirmajās rindās un vienmēr esiet dižene. Jūs novads ir ļoti skaists. Un mēs jūsu skaistam gaišam novadam nesam vēl vienu mazu gaismas staru, mazu siltumu un daudz, daudz mīlestības jūsu kolektīvam no Juglas Zieda kolektīva. Un īpaši sveiciens jūsu ļoti darbīgajiem čaklajiem direktoram. Sveiciens jūsu svētkos. Visiem vislabāko veselību jūsu turpmākajās gaitās. Vienmēr kāds sapnis nomodā. Kāda vēlme ko piepildīt? Kāda alku reņē, kāda atsaucīga laba sirds, kāda draudzīgi pastiepta.
svētki notiek tieši tajā periodā, no Mārtiņiem līdz Jaungadam, tad arī mēs no Padomju saimniecības ogre kolektīva atvedām trīs labas lietas un trīs labus novēlējumus. Cūkas šņukuris, tas jāēd arājam, lai nākamā gadā būtu daudz spēka. Zirņi, tas ir augrības simbols, tie jāēd jums visiem, lai nākamā gadā nebūtu asaru, būtu augrīgs gads. Un maize, tā mūsu dzīvība, mūsu visu darbu pamats. Un ja to ēdīsit, tad būs spēks un izturība. Un mūsu novēlējums, lai jums nekas no šīm lietām nepietrūks nākamajā gadā, un visi nākamie gadi ir auglīgi. Ir platas pienūpes, ir stabilas ražas, ir skaisti uzcelt sēkas un daudz labi iecer. Tamdēļ šodien mūsu kolektīva vārdā man jums gribētos vēlēt. Lai virs matlienas vienmēr ir skaistas zilas debesis, lai jums apkārt vienmēr ir daudz labu draugu, tā kā tas ir šodien, un uz galda, lai jums vienmēr ir smaržojošs rudzu maizes, lai jums visu to labāko jums nākamā darba ceļā. Pavasarī, briedīgas vasaras un bagāti rudeņi palīdz jūsu rosīgajiem prātiem un darbīgajām rokām sasniegt jauno ieceru virsotnes, vairot zemniekā seno labo slavu, lai nenogurst rokas darbu darot un sirdī neciest radīšanas prieks, jo galvenais ir zemē darēt, un darēt cilvēkiem uz tās. Uzklūst tuvoties jūsu skaistajam, bagātajam kolektīvam. Paldies! Kolektīvam lielajā darba jubilejā veltam šādus vārdus. Te man savu mūžu zarot un pa lapai projām dot, šajā zemē pavasarot, šajā zemē rudeņot. Te man sava ziema ziemot, te man karsti vasarot, tālos ciemos neizciemot, to, ko dzimtā sēta rod. Te es savu sēklu sējis, te mans tīrums pavārts nams, te es sevi uzvarējis, pastāvēdams, palikdams. Vārds centrālo elektrotīklu Madlienas tīklu iecirknī. Un par tikai jau tāda liela sadarbība ir ar māksliniekiem, tad arī vēl lielāka sadarbība. Un apgalvoju, ka mākslinieks varētu būt, ka jūs kājām neguži, bet jūs visu manotē. Apveicinājumu šī. Kuri bija aizņemti, gatavojoties mākslinieckajai pašdarbībai. Un sakarā to nevarēja ierasties uz augstu valdības apbalvojumu saņemšanu.
dosim vēlreiz vārdu Rajona izpildu komitejas priekšsēdētājiem Biedram Zāgam šos apbalvojumus pasniegt. Lai šodien kopā ar mums pabūtu Cerniecības lielajā jubilejā. Vēlreiz paldies visiem. Savukārt, saimniecības ļaudīm, darba veterāniem gribētos novēlēt, lai mēs pēc 10 gadiem, kad atzīmēsim saimniecības 40 gadu jubilēju, satiktos tieši tādā pašā sastāvā, ne par vienu strādnieku mazāk. Un pirms pārtraukuma paziņošanas. Maza informācija. Pēc koncerta, kurš sekos pēc pārtraukuma, visi viesi, kā arī saimniecības strādājošie, kuri bija izteikuši vēlēšanos piedalīties kopīgā pavakariņošanā, tiek aicināti uz Madlienas vidusskolas sporta zāli, kur mēs tā ceram ap 2020. Mēs varētu sākt šo pasākumu. Bez tam sporta zāles otrajā stāvā būs iespēja iepazīties ar ekspozīciju par Madlienas attīstības pēdējiem 5 gadiem, par saimniecības apbalvojumiem, kā arī ar mūsu šefības uzņēmuma, konditorijas izstrādājumu fabrikas 17. Jūnijas izstrādājumu izstādi. Pēc tam būs iespēja šos izstrādājumus arī nogaršot. Dzīvpadomju saimniecības Madlienas kultūras nama jauktais kurs.
diriģents Jānis Baltiņš, kurmeistere Daina Čudara, koncertmeistere Sarmīte Paigle. Sievu ņemt nav vērtu spēli. Latviešu tautas dziesma Dreimani apdarējas. Sieluņa nav bērnu spēle, bērnu spēle. Sieluņa nav bērnu spēle. Visu mušu apā jādzīvo, visu mušu apā jādzīvo. Tā nebija aluskalna, aluskalna, tā nebija aluskalna. Jo tā vielai Baltezēdi, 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 jo
Thank you.
kā kolektīva dalībnieki. Genoveva Znotiņa, Lilija Mūrniece, Inga Zvaigzne, Andris Viducis, Juris Pavārs. Nevis tā kā gara apņemtiem tumsoņiem ar alkoholu bitķeriem ķepās, bet nu pavisam kaut kādīk citādīgi. Nu, cilvēka gara gaismu, apziņu un garā. Nu, tāpat alkoholis, kurš dzēdien sarišķām dodien jau dabūt. Laikam būtu brūzī pārsprāta skatu. Nu, un paldies Dievam. Neviens tāpēc jau nulis nemirs. Jābūt mierā kā ir. Un tāpat arī mēs. Iedzirsim minerālu ūdeni, uzcelēsim loto un paņemsim paulu. Jā, un pūstēs 12. Iziesim balkonu, pastīsimies kā raķetes paukši. Nu, un tie, kas pie ziņiem nedzers rūmušpienu, piedāvāsim īsti miešu kapiņu. Nu, pareizi, nevis to Brazīlijas darbu. Ar ko daši labs vēl aizskatīja asinsvadus un kļūst balns kā narkomāns. Esmu tādus redzējusi, citam trīs rokas, citam kājas. Kas nu kuram, kamēr nav dabūjis to savu trīskāršo iekšā? Tāds kapies ir gatavs uz visu. Jā, un tāpēc lūdzu izsūtīt ielūgumus visiem mūsu regulāriem viesiem, lai zina, ka šoreiz zaļais pūķis asti nelūcinās. Kādam no ģimenes locekļiem jātur pirks caurumā. Jā, nu gadās cilvēkiem nevajag. Tad jau viss jaunais gads sabojās. Jā, kamēr santehniķis izgulēs svētku dūmu, vēl nedēļa paies. Šausmas iedomāties, tā kā pats saproti. Nu tad laimīgi jums jauno. Daudz laimes jaunajā, bet mēs savās bēdās nevaram jūs traucēt. Mūsu ginglums... Ak, viņu dišdabarītu ņulpaundēties. Mūsu kingkongs aizprostoja zarnu traktoru kaut kādiem tīdera kauliņiem. Un tagad nāves mokās skatās uz mums asarainām acīm. Tu jau zini, mums viņš vairāk nekā ģimenes loceklis. Kas zina, varbūt tā ir viņa pēdējā stundiņa. Sieva un bērna mirkst asarās. Esam izsaukuši lopu dakteri, bet pats saproti, kur to vecgada vakarā sadabūksi. Bet sunīti vienu atstāt uz mirstamā deķīša sirds neatļauj. Saproti pats un piepur. Jā. Vai? Vai? Zini, zvanīja tēvocis, mans tēvocis. Es jūtu, ka ar viņu kaut kas slikts. Pēc viņa necenzētajiem vārdiem un runas sapratu, kad ir notikusi tāda nelaime. Viņš ļoti daudz nelabus vārdus teica slidenajām ietvēm un sētniekiem un tā tālāk. Vai nu ir salausta roka vai kāja desmit gabalos ir mugurgals. Kaut kas nav labi, kaut kas nav labi. Labvakar. Thank you.
telegramu no brāļa. Sievai iespējams mazliet priešlaicīgi dzemdījuši. Un es tik atbildīgā brīdī esmu spiest asistēt. Pārstrādes, skaldi gan sarešķīri vecākai tev atkarā cilvēkiem neuzprūk. Kad vecmātis un dzemdību nami svir eglītes, tad lūk manam brālim ir jāatrod piedurknes un jāstāv pie gulpietas gulpes. Pārprāts. Un tad, lūk, citi var svinēt svētkus. Jā, bet pat. Vai tu stāstīji visiem un kažam arī par to rūgušpienu un zirnīšiem? Par ričuraču un miešu kafiju? Nu tā, tas ir tādi. Thank you.
Thank you.
ļoti nolažu kodā, un tam nolažu kocijā, ir kā imāša tā, un mēs ikotu un rostarpījus parosogu, kurš tam miski pindēru, miski kocā nākījā. Jāca vieta pirmu dienotēnā, korošina panika darītāju, turbani nākuma garācijā, jā, parūkami vakaram suvihūrā, parūkami vakaram suvihūrā, un mēs jādā īvādā, un mēs nebu, un mēs nebu, un mēs nebu, ģimenes horeogrāfija, Gunāra Ordilovska mūzika, izpilda kultūras nama, vidējās paudzes deju kolektīva, kolektīva vadītāja Daiva Lūse, koncertmeistere Valda Jirgena. I call myself forever.
mazais dancis. Mūsu kļava, kļava zaļa, kļava zaļa, jēri lēkā sava vaļa, sava vaļa. Stāv un brīnās āzisvec, augstu gan tie jauni lec, augstu gan tie jauni lec. Lūdzi sārti sīveniņi, sīveniņi, nespēj malo palikt viņi, palikt viņi. Abi skrīdās, abi kvies, skaties, kur tu kāju liec, skaties, kur tu kāju liec. Nosatījies, kā to dara, kā to dara. Arī tēlēs vērtas vārā, vērtas vārā. Raigā būs jau žēli mūt. Dēliņ tev vēl mākas trūks, dēliņ tev vēl mākas trūks. Pēkšņi visiem sājum dancis, rīdams atskien ganu krancis, ganu krancis. Kārtībās te maz vairs tam, maršus mājā, vau, vau, vau. Maršus mājā, vau, vau, vau. Thank you.
Thank you.
būtu lūgums iet iestiprināties. Nu, tur tik traki nav kā uz skatos, tur rādīja mums, ne. Bet, nu, skaits, ka tradīcijas ir tradīcijas, bet, nu, kārtība ir kārtība. Bet, nu, pirmo glāzi, tā man cerams, lūgums dēļs, ka visi izlukšot to, kas ir par tiem salmiņiem, jā, dosta vietā, jā. Pēc tam, tad, kas saka tālāk, skatīsimies, ko tu saimnieks vēl piens izklāt. Tad labā vadība! Tā tālāk, nu, balvojumie visi
ir skaidrs. Bet to, ka viņš nenogurstoši, kur vienmēr, kur visur, urtējas, urtās, un vienmēr kaut ko nav vienā, un vienmēr kaut ko grīdī, pierādīt, protams, labā un pozitīvā nozīmē, mēs par to viņam esam ļoti pateici, un mums ir vienmēr. Mākslinieciskās pašdarbības pulciņu vadītājus lūdzu nekautrējieties parādīt sevi auditorijai. Maz jau viņi nesot, esat vairāk kuplāks skaits, pārējie drusku kaut kur, acīm redzot, ir aizkavējušies. Es domāju, sveiksim ar ziediem un ar aplausiem mūsu kultūras darbiniekus. Tāpēc lūksim ar viņus.
Stiprinās, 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 stiprinās
Thank you.
skaista. Un tik mēs dievīgi saldām un kā lai šo Special, that's the real life.